15 labākie padomi pārdošanā 60 sekundēs. Ja tu izklausies kā visi citi, tev rezultāti būs tieši tādi paši kā visiem citiem. Cenas iebildumi nekad nav par cenu, tie ir par vērtību. Tu nepārdod produktu vai pakalpojumu, tu pārdod rezultātu, nepieķeries iznākumam. Nekoncentrējies uz pārdošanu, koncentrējies uz palīdzēšanu. Pārdošana tas nav monologs, pārdošana ir dialogs. Ja tu izsaki piedāvājumu pārāk agri, tu nogalini darījumu. Tev potenciālai klienti zaudē interesi pirmajās minūtēs, ja tu izklausies kā stīvs robots. Beidz spiest uz tikšanos, bet vispirms saproti, vai pastāv reāla problēma, kur tu vari atrisināt. Nav nepieciešams, lai klientam tu patīc. Nepieciešams ir, lai klients tev uzticās. Tas, kuram darījums ir mazāk vajadzīgs, tas kontrolē sarunu. Ja tu gribi īstu nepieķeršanos iznākumam, tev jāpiepilda savs CRM. Nesūti piedāvājumu, vienmēr prezentē mutiski. Neatstāj nākamos soļus potenciālā klienta rokās. Uzrunā jaunus klientus katru dienu. Pirmām kārtām jāsakārto domāšana, pēc tam tikai jāiegūst prasmes. Un ja tu esi viens no retiem, kurš šito video klipu ir noskatījies līdz galam un gaidīja, kad šitā jēga nokritīs, šis ir priekš tevis.